Labdien, Oļeg un Sintija. Liels paldies, ka jūs esat ieradušies pie Latvijas biedrības pastāstīt par savu sāpi. Un mums šeit ir tas latviešu dzīves telpas atgūves process, ko mēs kārtojam. Latvijā visās iespējamās vietās viņš notiek. Un mēs jau vasarā uzfilmējām jūsu māju skaisto tajā paugurā pakalnā. Un tur bija daudz cilvēku, kas tur dzīvoja, un bija ļoti skaista vasara, un bērni skraidīja apkārt. Un cik es saprotu, tad viena ģimene ir izvākusies. Jūs bijāt tur četras ģimenes tajā brīdī, jā? Jā. Vasarā. Jā, un Nomīte arī bija. Viņa teikt, visvecākā, kas tur iedzīvotais, arī bija visvecākā tur. Un viņa vēl tur dzīvo? Nē, viņa arī aizgāja uz sociālajiem dzīvokļiem, ko viņa piedāvāja. Mm-hmm. Tā kā viņa baidies, tāpēc, ka viņa naudiņas nepietiks izpirkt, mm-hmm. viņa aizgāja arī uz turienu. Tāpēc, cikot, īstenībā tur bija piecas vienības, no kurām jā. Divas ir aizgājušas uz sociālajiem dzīvokļiem, ja? Un jā. Un palikušas trīs āriņos, ja? Jā. Un tad jūs esat tur divi pāri palikuši, ja? Nē, var teikt, un vēl viens kaimiņš. Jā. Un arī tur istabiņī. Un otram pārim ir divi bērni arī, ja? Jā. Vispār jau trīs. Trīs pat, un divi tad dzīvo. Un divi dzīvo, jā. Mhm, pat trīs, jā. Dažreiz arī trešais uzrodās, jā? Jā. Jā. Nu, ļoti būtiski. Un kāds ir jūsu ģimenes stāsts tajā mājā? Nu, tajā mājā sanāk, tēvs dabūjis to dzīvokli, ir no kolhoza laika viņam piešķīra. Viņš agrāk te strādāja. Kaltētē, graudu smala. Ot viņam no tā laika piešķīra to dzīvokli. Bet neviena nekāda papīra tāda nu, nav dota. Un tu māma ar teit, un tur es piedzimu, māsa piedzima, brālis, un mēs jau tur no labu laiku jau dzīvojam. Trīs bērni piedzima, atcakot. Un tie ir kaut kādi 70. Gadi, ja? Nu, man 88. Gada, ne 86. Gads, māsai 87. Brālim sanāk 95. Bet nu tēvs jau tur labu laiku iepriekš dzīvoja. Nu tēvs ar mamu kopā sāk. Mama mm-hmm. pirmā tur dzīvoja jau ropīt kopā. Un cik es atceros, viņa minēja 70. Gadus kaut jā. Kad. Ropīt, jā. Ropīt, tur būtu ropīt no 70. Gadiem. Ropītiem iedeva, ka viņš strādāja kolhoza juglā. Viņš bija mehānits. Ot, sakarā to, viņam piešķīra tur to dzīvoklīt. Mhm. Viņš ir no... Te mums ir kaut kādi dokumenti arī, jā? Tas ir mājas grāmatas. Izruma mājas grāmatas izraksts. Šeit arī ir redzams. Jā. Tur viss ir rakstīts, no kura gada viņš tur... Mhm. Kā es nevaru saprot, ka... Un šitas ir tas, šitie. Tas ir krievu valodā, jā? Tur ir, nē, mēs varbūt arī latviešu valodā. Tur vairākas lapas ir. Uh-huh. Tur kolpīta romīte, mēs meklējām jomīte, tā kā arī negribēja iet projām, bet viņi pēc tam beigās pārdomāja. Uh-huh. Kas viņai lika tur tik krasi. Un tā omīte tad ir tā, kas visilgāk tur bija dzīvojis, jā? Jā, no 72. Gada sanāk. Uh-huh. Jā. Tā laika dzīvo. Nu, mamma arī, nu. Mamma kā piedzim sanāk no turienes, tur ar dzīvo. Nu, jā. Un brāļi un māsas arī tur dzīvoja uz auga, jā? Nu, jā, māsa tagad par Rīgu vairāk dzīvojas, tā kā viņai sava ģimene ir. Un brālis, nu, tā kā bija aizbraucis tagad pastrādāt, nu, bet viņš tāpat te skaitās viss. Nu, jā, viņš jau... Deklarējies viss. Viņam jau īstenībā vajadzētu atpakaļ braukt. Nu, viņš jau brauks atpakaļ. Mājām, jā. Viņš jau brauks, viņš jau nepaliks tur. Bet, nu, kā viņš var braukt atpakaļ, nebūs, uz kuriem varēs braukt. Bet tad tagad šitā tā iet, kad ņem nost jau visu, var teikt, neko vietā nepiedāvā vairāk. Pat vietā nepiedāvā? Nē, bija ko piedāvāja. Mums te sasolīja, ka bajāros esot tur tāda mājiņa, tur bez mazai var vārties iekšā un dzīvot. Un mēs domājam, aizbrauksim paskatīties. Kā mēs aizbraucām. Apskatījāmies. Tur ir dārza mājas. Tur vispār dārza mājas ir. Viena mājaņa, tur vispār ir tāda būdiņa ir. Ne tur istaba, ne tur virtuve tika piedāvāts. Un tur jums tā iekšā vēl piedāvām. A otru māju, ko parādīja, tā vispār bija viss jānojauc nost ar pamatiem. Jābūvē pa jaunam.
A Ieva Dišler mums teica, ka mēs pērkam vagoniņu, ka mēs varam pirkt vagoniņu uzlikt tur. Un zemi atdošot tur pa kapeikām atdošot. Mēs varēšot nomāt. Nu tā, viņi visu spied, lai mēs pērkam to vagoniņu bez mazlai. Un nomājam to zemi. Pa visiem, lai mēs aiziet no turienes projām. Ak, Dievs. Bet no tā mēs atteicāmies no tiem bajāriem. Jā, un no tā laika viņi gribēja piedāvāt man sociālo dzīvokli. Es viņam teicu, kāds es iztos pēc sociālā, ja es strādāju nopelnu. Saka, es pats varu, nu, sevi uzturēt. Lai tik dzīvo tie, kam vajag tiešām tur. Un no tā laika viņi vairs neko ar nepiedāvāja. Viss. Un tie sociālie dzīvokļi, kur te tie ir? Tumšupē. Tumšupē. Pārsraujā. Jā. Nu, un kā jūs, Omīti, jūtās tur pāris uz tajā dzīvoklī? Es pat tur neesmu bijis nemazām, es tur neesmu braucis. Nu, viņi ir apmierināti, viņi saka, ka viņai viss patīk, viņi promot. Nu, es nezinu, es tam īpaši neticu. Zinot Omīti, es nezinu. Man tu īpaši neticās, ka viņi tur būtu apmierināti. Ir viņai visu... tur kāds dārziņš, kur parašināties? Tur nekā nav dzīvoklis, viena istabiņa laikam, jā. Komunālais. Jā, vēl skaitās komunālās. Tur nekā nav. Ar svešiem cilvēkiem? Jā. Kopēja ir tolet un duša, jā. Nu, traģiski. Jā, un kāds tur ir ticis mājas stasts? Cik jūs teicāt, tad tur kādreiz kolhozs bijis? Kolhozs kantors? Jā, tā sanāk, ka tu teici, ka bija agrāk kaut kāds kolhozs un kantors bija. Un pēc tam viņi pārbūvēja tā kā pa dzīvokļu māju jau. Un sakā teicu, nu, tropīti miedava, kā viņš bija mehāniķis piešķirt tur to dzīvokli. Kaut gan arī te bija papīrā minēts, kad viņam no kolhozs piešķirt tur to dzīvokli, tajā, kur mēs skatījāmies. Un no tā laika jau tur visi. Un te, cik tur māma gāja interesēties ar kaimiņiem, uz pašvaldību, viņa cik kaut ko prasīja, viņai atbildēja, ka neesot zemes grāmatas un neko darīt nevar. Tā pa laikam, kamēr aizgāja līdz šitam, kad māja liek izsolē. 43 gadi jūs tur esat, jūsu mamma tur ir dzīvojusi, jūsu Omīte tur bija dzīvojusi, un pēkšņi liek izsolē, bez tiesas lēmumiem, bez nekā, ja? Nu, mums kā atbild, kā man vispār atbildēja, man pateica, ka es tur nekas neesmu. Nē, es esmu patvaļīgi ievācies. Patvaļīgi piedzimis savās Jā. Mājās? Es pats esmu tur ievācies dzīvot. Mums lika, lai mēs aizpildam anketu, kādā sakarā jūs tur dzīvojat, no kura laika, kāpēc nav savas dzīves vietas. Es ka pateicu, ka lai viņi paši pameklē arhīvos, pameklē. Ieva Dišler atbildēja, ka nē, ka tas neesot viņas darbs. Ka viņai visi jāuzrakst uz papīru esot jāparāda. Kaut gan viņi visu laiku saka, ka nu, mēs tikreiz esam rakstījuši iesniegumā vismaz piešķirtās īras tiesības. Viņi visu laiku atbild, ka nav tā zemes grāmata, bet 14. Gada. Un gandrīz uz beigām viņi paši atsūtīja vēstuli, ka mums ir jāiet slēgt tas īris līgums, bet viņi mums to nemaz neļauj. Pagāja viens mēnesis, es zvanu prasīju, kur ir īris līgums. Kur viņi Neko viņi nezinot. Zvanu otru mēnesi, man saka, neesot izdevīgi slēgt ar mums īris līgums. Pārdomāja. Jā. Viss sākās kā? Es gāju rakstīt iesniegumu uz izpirkšanu, tā kā to dzīvokli, kur to garāžu viss, kas nāk līdzi. Jā, ar atplastām rokām visu mēs sataisīsim, viss būs labi, varēsiet izpirkt. Pagāja mēneši 2-3, atnāca, ka neesot izdevīgi pārdot. Teica, ka būs īres līguma, atkal ar tiem īres līgumiem. Nu, labi. Es, ka sāku interesēties, atkal mēneši 2-3 pagāja, neesot izdevīgi slēgt arī īres līgums. Pēc tam pēc kaut kādu laiku sūtīja šito te, kā viņš pareizi bija. Kas staigāja, fotografēja to māju. Sinti izgāja pajautāt, viņam vēl tiešā māja tādā kritiskā stāvoklī vai jums. Kā viņš tev atbildēja? Nekā nav tik traki. Ka neesot nekā tik traki. Es aizgāju, man mums pateica, ka māja esot kritiskā stāvoklī. Mums arī ir papīrs par to, ka māja ir kritiskā stāvoklī. Kritiskā stāvoklī. Un beigās vai esot jānojaut vai jāpārdot. Tā arī bija atbilde. Nu es līdz šim brīdim tā arī neesmu sapratu, viņu vajag nojaut vai pārdot. Cik viņi tur kritiskai. Sabītnot ar to, ko mums bajāros ierādīja, te šitā māja zelta vērtībā. Jo tur tiešām viss bija ar vispamatiem jājauts nost.
Un kādā ziņā tad viņa varētu būt kritiskā vērtībā? Tu kādu remontu jāveic, ko jūs paši arī varētu veikt varbūt? Nu, tur jau bija tā doma, ka mēs varam dzīvot un paši nu, taisīt visu. Mēs jau neko neprasām. Lēnu gar, cik tā naudiņa atlēja tikai ar taisīt to visu. Tur nekas tāds kritisks arī nav, kā viņi tur uzskata. Tas ir vienkārši iegānis. Tas tāds uztaisīts, lai mm. attiecīgi noteikti mūsu visu arī no turienes vienkārši dabūt projām. Tā arī viņi tā ir visā darās. Arī Zigurds Blauc solīja, kad viss būs labi, kad viņš tur no, runāšot ar tiem deputātiem, lai dodot mums īras līgumus, visu. Par zemes grāmatu, kad būs. Ja? Viņš solīja, solīja, bet beigās tie solījumi ir tukši vērti. Pienāca tas, ka viņš teica, ka arī par to izsoli. Viņš darīšot visu, lai tās izsoles nebūtu, bet nu nekā. Kā izsoli turpinās, tā turpinās, ja tu tā runas to izsoli. Un jums ir kaut kāds papīrs par to izsoli? Mums vispār nekas nav dots. Pilnībā. Tad var sakot, jums pat nav dokuments par to, man un jūs neko nav... nevarat pārsūdzēt līdz ar to, ja? Man pat nav uz iesniegumu atbildēts, jau mēnesis iet jau, vai pusgads jau būs pagājis, ka es esmu iesniegts, man nekādas atbildes nav. Es, ka prasīju, kur man atbildes ar iesniegumu, man pateica, kur iesniegts, tur prasi. Tā man Ieva Dišlera atbildē, kur iesniegts, tur prasi. Tā, 15. Gada augusta dzīvokļa komisijas sēdē viņi teica, ka jautājums tiks izskatīts, un tad viņi mums dos rakstisku atbildi. Tad mēs neesam saņēmuši. Mums nekā arī viss noklusē, daudz ko ir noklusē. Mēs paliekam vispār neziņā. Beigās pēdējā brīdī mums kaut ko pasaka, cik mēs uzdzirdām. Tā arī vispār jau. Kliedzoši patvaļ. Tas, kas bija, tas bija būvinženieris, kurš to pārbaudīja. Mums saka viena, tur pavisam papīru uztaisīt, pavisam pa kaut ko citu jau. Māja esot kritiskā stāvoklī. Mēs tik gadus nodzīvojam tādā mājā. Bet viņi jums arī nav mudinājuši viņu remontēt un nav pateikuši, kas tur būtu jāremontē. Mēs jau neko nevaram darīt bez īras līgumiem. Jā, mums nav tiesība. Mēs neesam tiesīgi neko darīt. Pat remontu dzīvoklī nedrīkstam taisīt. Nu kā Ieva Dišlera teica, mēs nelikumīgi ievākušies. Reku, jā, reku bišķi tā te, kas mums, ko mums prasīja aizpildīt. Tā anketa, jā? Jā, reku lapiņu viņu uzrakstīja, un viss vajadzēja viņai reku uz iesniegumu atbildēt. Viss te... Kaut gan mums var teikt, lai mēs līdz mājām varot mierīgi dzīvot, un ka mājām mums došot īras līgumus. Te pat mājas nav piegājis, ka jau pārdot ar steigu visu grib izlikt izsolē jau. Mums vēl šitā ir. Un pastāstiet vēl, tātad var sakot, tur pirms tam bija tas kolhozs iekšā tajā mājā. Tā sanāk tad. Kolhoza vadība, kolhoza kantors, ja? Otpa vadību, kantors te sanāk bijušais kaut kāds bijis. Mm. Cik pēc viss stāstīt tā, cik no mammas viss sapracās. Bet tā māja izskatās pēc brīvvalsts laika mājas, tā nav nekāda krievu laika māja. Bet viņa sanāk jau, kaut gan arī es saku, viens no deputātiem mamma teica, bet citi gadi atpakaļ bija teikusi, ka tas esot kā piemineklis jau. Ka viņu, nu, nevarot pārdot. Tā vismaz mamma izteicās, ka bija teikuši viņiem. Nu, redz. Jūs pat rekuļi par to, kurā gadā ir Oļega tēvs maksājis par zemi pat. Ārņos. Tur ir no kura tur gada pat bija. Citā maksājuma ir. Tie kaut kādi vecie. Te viņi ir vecie vēl. Kvīdzi. Mm-hmm. Mhm. Tā tādu maksājumu kaut kādu bija. Tas ir par vienu. Okay.
rekord kaut kas rakstīts. Zemes nodoklis, ja? Būt no 15 līdz 20 tūkstošiem. Cilvēku dzīves liecības, vai ne? Un man kā vēl vispār teica, Ieva Dišlēs, ka es uz arhīviem Siguldu varu nebraukt. Ak tā? Tāpēc, ka es te nekas neesmu, man neviens nekādas papīrs nesniegšot. Tā bija viņas atbildumā. Bet es, protams, uzvanīju, man pateica, kā viņi vispār kaut ko tādu varēja teikt, un man viss iedrā tāpat tās. Jo tomēr es tur skaitos, esmu deklarēts, un nebija kā viņa teica, ka es tur nekas neesmu. Jūs taču tur esat piedzimis. Tas, ka viņa saka, es tur patvaļīgi esmu ievācis, tad man jautājums viņai, kā es pats sev piedeklarētu pašvaldībā tajā mājā. Sanāk man divu gadu vecumā. Kas te šitie mums ir pa dokumentiem? Es pats ievācies. O te ir par atzinums, par māju. Ko viņi tur saka apmēram? Kad māja nav piemērota dzīvošanai. Tur bija skaidrāk. Un kas tu te esi atzinājumi? Daudz viss. Te sanāk tas pēc tās sēdes, kas bija, ko viņi atbraukuši pie mums. Dokumentēti jūsu sāpe. Un tagad tas sāpe iet, vat tik mēs uzzinām, tik mums, tik mēs pasaka. Vat kad, kad izsvola kaut kādu. Tas daudz ideja ir vēl Bija arī rekomendu, kur ir tas deklarāts, papīra deklarācijas. Ka es esmu no tāda, no tāda gada tomēr deklarēts. Tu mamma sniedza tagad, bet viņi konstatēja, ka mamma tur vairs nedzīvo. Jā, viņi pēc tā vadās, ka mamma nedzīvo, bet... Nekur ir kā faktiski dzīvojuši personas, kad viņi te nedzīvoja. Nē, nu tā jau tos latviešus var izdzīvot ar badu ārā no visām mājām, lai brauc ārzemēs pelnīties. Nu, pēc tam tos... Te jau ir no arhīva, no kura gada, kurš kā dzīvo. Jā, te rekur arī. Sieva, vīrs, tur dēls. Smelki, ja? Jā. Reku kaimiņam īres līgums uztaisīs 2010. Gadā. Kaut gan mums neko nepiedāvāja. Jo no kura gada mēs jau dzīvojam, mums neviena īres līguma, neviens neko nav piedāvājis. Mums mistiskā kārtā bija teikts tā, ka esot piedāvāt, bet mēs esam atteikuši. Nu, to mēs pirmoreiz, protams, dzirdējām, jo kas mums netika piedāvāts. Cik es te interesējos, viss atteicis.